izstāde Bethovena orbītas ir unikāls stāsts par gadsimta ģēniju, par mūziku, par klusumu, par draudzību. Tas bija uzstādījums, kad mēs saņemam stāstu. Un mēs kopā ar Aneti, kas ir otra dizainera, pieņēmām, ka tas ir dimants. Un izstāde būs ietvars, kuru mums jāieliek. Tas skaistais stāsts. Līdz ar to mēs pievērsām nežēlīgu uzmanību katrai no detaļām. Nekas nav izvēlēts nejauši, sākot no gaismas līdz katrai smalkākai detaļai. Mūzika ir noslēpums, līdz ar to izstāde arī veidota kā noslēpums. Ekspozīcijas vadmotīvs ir līnijas ritmi, kā notas, kā klavieru stīgas, līdz ar to viņi iziet cauri. Arī tik liels eksponātu daudzums ir apzināti paslēpts, lai katrs skatītājs atklāj savu Bethovenu. Ir arī vairākas stacijas, kas palīdz cilvēkam sajust, sadzirdēt Bethovenu.